Es jau Romas laikā parādījās jau likuma, likuma izskaistināšana un, un tā tālāk, kad bez cilvēka, kurš nepārzina šo likumu, varēja tikt cīkās nianses, viņš varēja tikt represēts, ja viņam piezīt kaut ko un tā tālāk. Tad bija vajadzīgi advokāti. Advokāti bija tie, kas varēja tikai iztulkot to, ko parastais cilvēks nesaprot. Šodien no likumu kūzums mēs esam aizgājuši tik tālu, ka loģiski viņi saprast. Vispār nav iespējams, jo viņi ir pretrunā. Un ja viņi ir pretrunā, tad likumos vienmēr ņem palikā precedenta gadījuma. Un precedenta gadījums ir tas, ka lūk, Šmulovičs, Šmulovičam Kagans nospēja tur velosipēdi, bet tā kā viņš bija, viņam bija sirds vārstuļi nepietiekami, viņš nevarēja paiet, tā viņš to velosipēdi paņem, un tad līdz ar to viņš ir attaisnojums, jo viņam bija attaisnojums uz to, un viena tiesa to ir nospēdījusi, kad viņš nav vainīgs, kad viņš ir paņemis šobrīd. Lūk, un vesela rinda no mūsu tiesvedības procesiem balstās uz precedenta gadījumu. Un vairs viņam nekāda loģika nav, jo tu man piedod. Es vienu brīdi mēģināju panalizēt pieņemtos likumus, kurus pieņēma parlamentā. Tad, ja tu gribi vislielāko neiedzību, ko tu gribi ieraudzīt vispārīgi, kas nav Latvijas prioritāte, bet tas ir Eiropas, ir klasifikators. Cilvēka darbības klasifikators. Tur ir viss ir aprakstīts. Sētniekam ir jādara tas, tas, tas. Sētniekam, sētniekam daudz cilvēkam mājā ir tādi un tādi pienākumi. Jebkura cilvēka, ja tu atver šo grāmatu, tad tu nevar saprast, vai tas ir trakumā jāsarakstīts. Ir mēģināts ielikt likumu robežās, jebkuru darbību, kuru tu izvedi, viņai būtu viņai jābūt saskaņotai ar kaut kādu likumu. Tas ir neiedomājums papiers, atverdīja, humora pēc, un tu paliks, te paliks augstas kamies. Tie ir, ja nemaldos, tur ir kāds 20 tūkstoši lapstus. Apmēram. Tās ir lielas bībeles. Un Latvijā parādījās jauns termiņš, kas ir dekorātors. Un kas ir dekorātors un kas viņam ir jādara, ko viņš ir tiesīgs darīt un kāda viņam ir vajadzīga izglītība un kāda viņam ir vajadzīga pielaida un kāda viņam ir vajadzīga papīra, lai šo darbu izdarītu. Nu tad, Norvēģija mums ir forša paraugs. Ja viens cilvēks atnāks tavu māju un ieskrūlies lampiņu, kas ir kas ir jāieskrūlē tādā tavā kroņa lukturā. Bet klausies, nu, pamatiedzīvotāju tiesībās ir skaidri garantēts, ka pamatiedzīvotājiem tiesības noteikti savu iekārtu un būt par dalībniekiem savās institūcijās. Jā, bet tam saskaņā ar savām procedūrām. Bet tas ir neiespējami. Viņš nevar to izdarīt. To var izdarīt augstākā institūcija. Nē, nu, es to varu izdarīt. Tu jau tā liek. Bet tam nav... Es to varu sagādāt pamatiedzīvotājiem. Bet tu nevari viņu sagādāt. Varu. Nu, kā? Un pieslēdzās tik klāt 200 un mēs to izdarīsim. Nu, nekas neiznāks. Nu, tā būs... Jo viņš ir pretrunā ar visiem tiem likumiem, kāda eksistē. Nu, netak. Jo, pamatiedzīvotājiem... Mums nav jāievēro citi likumi. Bet... Mēs varam dzīvot pēc saviem, un mums savas deklarācijas. Tu nonāk cietumā. Tu neievēros likums, tu nonāk cietumā. Nu, kā te runa? Ir mums spēles noteikumi, pēc kuriem... Aborigēni nenonāk cietumā. Aborigēni arī. Indiāņi nenonāk, viņiem ir savi rezervuāti. Nu, tad uztaisīs tevi rezervuāti. Un mēs esam tagad
lēmuši, ka mums katrā novadā jābūt 1000 hektāri priekš mūsu teritorijas, kur mēs dzīvojam pēc senču tikumiem. Jā, nu tad var to nolēmt. Nu, tad. Un tagad vienkārši vajag krāt spēkus un to visu dabūt. Nu, bet tad to nedabūsi. Nē, nu, ja tu teiksi, ka es to nedabūšu, tad tu nepalīdzēsi īstenot to. Nē, tu to vienkārši nedabūsi, jo tur ir cilvēks, kuram ir vara. Kuram ir ierocis, kuram ir policija, kuram ir visi represīvi. Policija arī atbalstīs to. Neatbalstīs. Jā, atbalstīs. Nekādā gadījumā neatbalstīs, jo viņam ir savas reglaments, viņam jāveikās pēc tā likuma punktu, ko viņš ir parakstis. Viņi nevar, viņi nedrīkst veikt teroru pret pamatu. Viņi dara, viņi ir nepārtraukt rīko teroru. Tas ir tiesa. Nu tā, bet, nu tu redzēji. Bet mums ir jāiemācās organizēties savas pamatiedzīvotāju tiesības aizsargāt. Tev ir vajadzīgi vispirms, vajadzīgi ieroči. Nu, bet tas arī ir tas ierocis. Tas šīs nav ierocis. Ierocis ir revolvāvers, kalašnikovs un ja vajadzīgs atombums. Labi. Jebkurā gadījumā aizsargiem arī ir jāmācās aizstāvēt pamatiedzīvotāju tiesības. Un tāpat ir jāmācās policijai. Viņi nevar aizstāvēt pamatiedzīvotāju tiesības, jo pamatiedzīvotāju tiesība nav tādā lielā bībelē iekšā, kura ir bībele priekš visas padomu Eiropas Savienības. Bet saproti, ka šo ir parakstījusi arī Latvija. Bet neparaksta Latvija. Ir, viņa ir ratificējusi šo. Nav. Jā, viņa pieņemšana 2007. Gada, 13. septembrī, viņš tikai pieņems ļoti svaigs. Jā, bet nav ratificējusi. Un Latvija viņu arī ir pieņēmusi. Nav. Ir, viņa ir starp valstīm, kuras pieņēma šo. Nav. Deklarācija par pamatiedzīvotāju tiesību. Nav. Ir. Juridiski nav. Morāli jā, bet juridiski nav. Juridiski nav. Viņi ir morāli, piekrīt. Tāpat, kā es aizstāvu morālu, es esmu par to, ka vispirms bērnam ir jābūt pienākumam, un tikai pēc tam viņam ir tiesības. Un tas ir ģimene jāaucina. Bet tas ir pretrunam ar Eiropas Savienības nostādiņu, ka pirmā kārta bērnam ir viņa tiesības, un vecākiem ir pienākumi pret bērnu. Bet nevis otrā. Kamēr tu teiksi, ka tā nav, tad tikmēr neko arī nevarēs izdarīt, jā? Ja? Ir jāsāk ticēt pašiem sev pirmām kārtām. Es arī to saku, ka vajag mēģināt vismaz savā iespējamā vidē cilvēka vest pie saprāta un saprast to, ka šī vara ir, šī valsts ir varas instrumentāls. To vajag saprast cilvēkiem, nevis iet pie šīs varas lūgt kaut kādu palīdzību. Tas ir tas pats, ka 13. janvāra Letiņa gāja demonstrāciju, lūgt caram pret muižnieku un šito te policijas patvaļa. Viņas paņēma un apšāla. Nu, taču tas jautājums ir tas, bet radīt cilvēkā apziņu, ka šī vara ir viņam pretmets. Pret viņa interesēm, visa šī varas struktūra nekādā ziņā nav viņa interesēs. Tā ir tikai šauras grupas interesēs. Un es nelietoju šeit teicinu māfijas, jo māfija ir Itāļa. Bet tā ir korporatīvās saites. Korporatīvās saites, kurš ir pārmantots no padomu savienības represīvām organizācijām. Un šīs saites ir spēkā šodien. Nu, viņas taču atrodās arī Rietumu valstīs. Rietumu valstīs arī viņas atrodās. Vācijas, republikā, federālā republikā, 75% no visiem ierēģiņiem un valsts kalpotājiem bija NSDAP biedri. Nu, nu, kā savādāk varbūt atmainījās cilvēki un tie cilvēki, kas bija profesionāli šīs varas nesēji, varas, nu, miliči, taču aizstāvēja saimi toreiz, kad Interfront nāca uzbrukumā. Viņi ir profesionāli sava darba darītāji, viņi ir represīvie cilvēki, kuriem izpilda savas pavēles, viņiem nav jādomā, viņi izpilda pavēles. Un šīs visa aparāts, tas riedīgais jau ir tas, kad Krieva laikā jau bija visa partijas
kliķe, kura ļoti daudz ko zināja par savu kaimiņu. Un zināja, ka tam ir tāds skelets kapī, bet viņam pašam bija. Viens bija, kā saka, ar pa valsts naudu sievas mātei uzbūvējis vasarnīci. Otrs bija vēl kaut ko, un tad tālāk katram bija savi grēciņi, un viņi savstarpēji viens par otru zināja. Un ja kāds nespēlēja līdz visā tādā barā, tad tā kā universāla direktora paņēma un nošāva. Nu, bet... Ja viņš izskatā no šiem gadiem, šī ir tā korporatīva saite, kas jebkurā valsts struktūrā eksistē, un tie ir profesionāļi, varas izpildītāji. Kur tad tu domā, mums varēja atmodas laikā rasties pēkšņi kaut kādi jauni no tautas šie tie paši cilvēki? Jā. Apmainīja kažoku. Bet klausies, tagad, bet nu tā kā bet tu runā, tu tā runā nu, tas ir neloģiski. Tu tā runā apmēram, it kā visa šī valsts un vara pilnīgi būtu kaut kas tāds, ko pilnīgi neko nevar iesākt. Nē, var iesākt, bet tad jau cilvēkam nav jādomā par bankam, nav jādomā par to, ir jāizprot to, ka šī visa sistēma ir viņam, ir pret viņu. Nu, apbūt, to ar viņu var iesākt. Tad ir jautājums par to, ja šī apziņa ir, tad uz vēlēšanām iet ir vienkārši noziegums pašam pret sevi. Protams. Nu tātad, ar to jau ir, ar bojkotu var iesākt. Ar bojkotu var iesākt, nu nevar darbīgā pretestība var rasties tikai tad, kad cilvēki beigās saprot, ka viņiem nav jāiet lūgt šiem cilvēkiem, lai viņus aizstāv pret kaut kādu. Bet vajag mēģināt kopēji veidot šo apziņu. Šo pilnīgo apziņu, ka tas mums neder. Ar to var kaut ko panākt ne šodien, ne rīt. Es savā mūžā to nepiedzīvošu, ja tur ir vajadzīgi vismaz savi 10-15 gadi. Neātrāk. Muļķības, to var izdarīt ļoti ātri, jo Latviešu biedrība jau ir tā pamatstruktūra, kurā var cilvēki komisijās apvienoties viens, divi. Nu tad nu, nav nekāda iegada, lai vienojās. Vai ne? Un nav vajadzīgi pilnīgi, partijas ir krimināla veidojuma, viņš jau nosaukumā ir rakstīts part, daļa no patiesības, ja? Viņas vienmēr kausies viena ar otru, līdz ar to viņas nav vienojoši. Partija, ja tā būtu viena daļa, bet viņa nav daļa, par to jau vajag saprast, kad viņa nav. Viņa ir viena no daļām, kas apkaro vienu otru, viņas viens ar otru tikai visu laiku oponējās. Nē, tā ir. Tā ir, varētu teikt, prettiesiska un prettaustiska struktūra. Es nerunāju, ka tie ir noziedznieki, jo noziedzums ir kvalificēts tad, ja tiesa ir pierādījusi to, ka tas ir noziedzums. Bet tas ir prettautisks veidojums. Un ārkārtīgi sīku, nedaudzu cilvēku diktēta bareņš. Nu jā, tur taču ir koalīcija padoma, kas to visu tur šiverē. Ne pat koalīcijas padoma, ārpus viņas, jo pareģina, es biju tani partijā, Baldzēna partijā, kur bija līdz tam brīdem, kamēr pieslījās un sagāja kopā ar Bojāru, tad tā bija tomēr samērā partijai tuva organizācija, jā. Kur katrā tani kopā bija sanāksums, kurā kopā tika apspriesti jautājumi par to, ko tur Baldzēns un kas tur tie bija izstrādājuši kaut ko, ko nu tagad darīs, apspried šo jautājumu. Tas tika apspriests un starp citu es iesniedzu šos apspriežu dokumentus valsts apšīlā. Kur es savā nu, struktūrā tā bija politiskā komisija. Mēs visu dokumentējām un ierakstījām, un visi ir rakstiski iesniegts valsts apšībā, var pabēdēt. Tā bija samērā partijai līdzvērtīga struktūra, kurā cilvēkiem bija kaut kāda teikšana. Viņi varēja savus domas izteikt. Un ko ar jums izdarīt?
ko izdarīja Sangāja kopā ar Bojāru, un viss bija kārtībā, viss bija kārtībā. Infiltrēja atkal vienu sabotieri iekšā? Nē, tā struktūra jau bija fonša, viss tika izdarīt. Tas bija fantastiski, bija vēlēšanas, kurās bija paredzēts vai no Balzanam, jeb Jurim, tikt pie varas un iepriekšējās viss aptaujas, kurš mēs savu kārtu bijām izstrādējuši. Bija tā, ka Bojāram... Nu jau vairs nevajag. Nebija it kā nebija nekādas sevišķans. Un tad tie paši vīri, kur iestājās pa Balzanu, pilnīgi stāvus un atklāti ar visiem saviem vasaļiem un nogalsot ko Bojāru. Viss bija nostrādīts eleganti. Nu jā, viss notika pēc plāna. Viss notika pēc plāna, jo tie bija visi, viņam bija tik daudz vecā struktūra, visi cilvēki, kad viņam bija salikti apmēram, nu teiksim, 100 vai cik tur, nevajadzīja, nu vajadzīja 30, 40 cilvēks, kurš... Labi, tas ir skaidrs. Kā tas viss tiek pārķerts, jebkura vērtīga organizācija tiek pārķerta. Tāpatās, kā tas notiktu ar Latviešu biedrību, kā tikai es tik kaut ko uzbūvētu, tā atnāktu viena šaika, kas visu pārķertu un apmelnotu mani un visu kaut ko izdomātu un tā tālāk. Bet tāpēc arī ir vērtīgs tas ķēniņu princips, ja? Jo ķēniņš ir ķēniņš, viņš var izsniegt vienpersonīgi rīkojumus, ja? Viņam nav vajadzīgi vesels koris ar cilvēkiem. Šajos apstākļos mēs tikai ķēniņiem varam kaut ko izdarīt, jo cilvēki ir... Nu, vispār, godīgi sakot, šeit ir nāves nometni. Nē, ja koncentrācijas nometni. Jā. Nāves nometni, ir gan, ir gan! Nāves nometni ir, jā. Tur ir vēl labāk. Tur, ja cilvēks nepakļaujies tam vienam, tad viņi vienkārši paņem un noslapko visiem bērniem un visiem pāriem. Nekādu problēmu. Tur... Tagad es tev gribēju, Danos, uzprasīt nākamo jautājumu. Tas ir par to, vai mēs varētu mēģināt... Ko tu domā par tādu plānu, ja mēs mēģinātu atjaunot šo valsti pēc brīvvalsts laika principiem? Tur, piemēram... būtiskākās struktūras centrāla banka bija valsts uzņēmums. Viņa nebija Federālo rezervju bankas filiāle, kā tagad, ja? Tu runā par sekām. Es runāju par cēliņiem. Un es runāju tikai par cēliņiem. Šīs sīkās problēmas, kuras tu šodien gribu uzstādīt, tās ir sekundāras. Primārais ir atjaunot Satversmi pilnā apjomā ar visu vēlēšanu sistēmu un referendumu sistēmu pamatā. Kad jebkurš Latvijas cilvēks ir tiesības pieteikt sevi uz jebkuru līmeni valdībā. Jebkurš cilvēks, kā tāds, kā personīgi.